Tātad sveiki! Šodien ir skaista diena un notiek mūsu skolas ikadējais biķeļdienu tirgus. Tāpēc iesim paskatīties, kā mazajiem tirgoņiem sokās. No šiem vārdiem kāplēs celpā vārda vīksli soļo augšā tur. Viss galvām kājām šūtos ir. Čau! Čau! Kā tev sauc? Lenija. Kurā klasē tu esi? Pirmajā C. Tu šodien kaut ko tirgu arī? Nē. Nē, tikai iepērcēs? Jā. Nu, un kaut ko esi pirkusi jau? Jā. Nu, un ko tu nopirki? Es nopirku vienu kuņģerīti un vienu rausi. Nu, un garšīgi? Jā. Vēl pirksi kaut ko? Jā. Mālacīt, labi, paldies. Paldies. Pasaulē ir visjaukākā vienta dziesma salais. Tātad vēlreiz sveiki, esam noķēruši skolotāju uz lielā. Kur ir jūsu klasīte? 4. B klase. Te pat tās, lūk, tirgojas, aktīvi tirgojas. Ļoti aktīvi. Būs naudiņa. Un kā jums naudiņu atstāsiet? Naudiņu mēs ziedosim likteņdārzam, jo mēs šodien tūlīt pa divos braucam ekskursijā uz likteņdārzu, un tad mēs stādīsim koku. Uz lielisks mērķis. Likteņdārzam visa naudiņa ietiek. Nu super, paldies lielis. Bet man uzdāvina. Ā, tu kā direktoram, ja? Pielabinājās. Privilēģija. Kas tad jums uzdāvināja? Vai, maziņi burvīgi bērniņi, es taču visus nepazīstu. Jaukā kā vienta dziesma, ejam mēs, saunce un dienu sveiki katra. Super pasākums. Labais pasākums. Kaut ko pirkāt, ja? Pirku. Atlaids ir 10 centi 3 centi. Jā. Grāmatzīmē nāk končiņu līdz.